Un esiet sveicināti atpakaļ un esiet sveicināti manās ēšanas dienas grāmatās. Šodien ir pirmdiena, pulkstens ir 8:30 no rīta. Es vakar, kad domāju par savu šīs nedēļas kontentu, ko es varētu filmēt, es padomāju, ka es diezgan sen neesmu filmējusi savas ēšanas dienas grāmatas, bet šoreiz darīsim nedaudz savādāk, kā parasti, ja jūs man sekojat, jūs zinat, ka parasti es filmēju visas nedēļas garumā, bet šoreiz es izdomāju, ka varētu filmēt tikai vienu dienu, respektīvi šodienu, un tādā kā vloga stilā. Nezinu, vai tas daudz atšķirsies no manām parastajām ēšanas dienas grāmatām, bet mēģināsim. Jā, kā jūs redzējāt, es jau no rīta agri padzēru savu šķiedrvielu avotu, kas ir šis te no Acurus Balance, kas palīdz zarna traktu un gramošanas sistēmas funkcijai, cukuru līmeņu uzturēšanai asinīs un aknu funkcijai. Es viņu lietoju nu jau vairāku mēnešu garumā. Vienu brīdi sanāca tā, ka es viņu pārstāju lietot, jo man viņš beidzās, un viņš pārdodas nevisās aptiekās. Līdz ar to es kādu brītiņu viņu meklēju. Sākotnēji man nebija sajūta, ka ir ļoti liela atšķirība, bet pēc tam es biju aptiekā un ieraudzīju šo te šķiedrvielu kompleksu, nopirku viņu no jauna un ir milzīga atšķirība tajā, kā es jūtos, vai es viņu lietoju, vai es viņu nelietoju. Tā kā jā, ja jūs meklēt veidu, kā sakārtot savu zarnu traktu, pamēģiniet šo. Šis nav sponsorēts, jā, es esmu strādājusi ar Acurus Balance, bet šis nav nekādā veidā sponsorēts, es viņu dotajā brīdī pērku pati, jo viņš tiešām ir labs. Šādi viņš izskatās. Jā, jums interesē, kā šis tas šķiedrvielu avots garšo, nu, es teikšu, ka ir nav viņš īpaši garšīgs. Viņš garšo nedaudz pēc zemes ar tādu kaneļa piegaršu. Bet, ko es gribu atzīmēt, ļoti svarīgi ir viņu šķaidīt siltā ūdenī, jo tad tā garša ir nedaudz patīkamāka nekā tad, kad tu šķaidi ar augstu ūdeni, tad gan nav patīkami. Un jā, nekādā gadījumā nedrīkst viņu šķaidīt ar verdošu ūdeni, tad tas viss iet putrā un arī nav labi. Tā kā jā, šķiedrvielu kompleks no Acurus Balance. Tad, protams, es iedzēru savu rīta kafiju un tagad es gribu uztaisīt brokastis. Un es, kad vakar gāju gulēt, es sāku domāt, ko es varētu tādu taisīt un ziniet, ko es izdomāju, ka es gribu kūpinātu lasi lavašo. Es nezinu, kā man izdosies, bet man ir manas tortīlas, man ir kūpināts lasis, man ir kausētais siers un man ir dilles. Tā kā es domāju, ka varētu sanākt labi, bet tad būs tīrākā improvizācija un parasti es nekad negribu tādas brokastis, bet es izdomāju, ka priekš jums tas tieši varētu būt interesantāk. Stir up the wave, don't make me wake, go on and on and on and on. A sweet escape between my legs, chase me away, don't you stop. Ziniet, ko es padomāju, ka te varētu ļoti labi ietklāt spinātu vrapi, bet to tad nākamreiz. I'll be your anchor when you go down, don't you wanna. Don't you wanna die? Hey love, let's do our things. Goosebumps over my body when we jump in. I think I'm drowning. If I stay right with you, you'd be drowning too. Hey love, let's do our things. Goosebumps over my body when we jump in. I think I'm drowning.
lose my cool, yeah. When I'm with you, don't know how to turn you on. Out of my league, you're such a dream. Like nicotine, I can't stop. What is the pain, what is your lie? Your lips and my lips, saving my life. Mm. I'll be echo when you go down. Don't you wanna, don't you wanna die? Vizuāli mans eksperiments, es teiktu, izskatās pat ļoti labi. Laiks taste testam. Ļoti, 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 ļoti garšīgi. Es sākumā biju nedaudz nopažījusies, ka varbūt šeit labāk darētu krēms sieras, nevis kausētais sieras, bet es tā neteiktu. Un citronu pipari piedot tieši to, ko vajag. Šī varētu būt arī ļoti laba uzkoda Ziemassvētkiem vai pat 18. novembrim. Katrā ziņā mans eksperiments ir izdevies. Pirms es neizdomāju neko jaunu. Lasis lavašā nav nekas jauns. Bet, manuprāt, ar šo te biešu vrapu tortillu vizuāli sanāk ļoti skaisti. Savukārt, mēs ar jums tiekamies, tad, kad es atkal gribēšu ēst. From the past, to make sure you're learning from mistakes that you did last. Send me your letter when you're done, evaluating what your short life has become. You should know. You should know. So far there are better ways. Throw preconceptions down the drain, 'cause this is your last chance. Tikko atgriezos mājās, pulkstens ir gandrīz pustrīs, un nav tā, ka man gribas ļoti ēst pagaidām, bet man gribas kaut ko man gribas. Es domāju, ka es noteikti, tāda ir ūdens, jā, es noteikti gribu uztaisīt, jau uzliku sev uzvārīties ūdeni, jo gribu ļoti, ļoti tēju, esmu nosalusi. Es domāju šajā krūzē un kādu tēju. Dzersim šo te tēju ar laimu, mango un ananāsiem, kuru atveda vīra draugi no Anglijas, kā jūs redzat, M&S. Un jā, man gribas. O, smarža ir dievīga. Un jā, man gribas kaut ko tādu ņemīgu. Rētu šo ar banānu, varētu būt ļoti garšīgi.
tā nav vizuāli visskaistākā uzkoda, bet man ir aizdomas, ka šis varētu būt dikti, dikti labs. Ak, mans dievs! Wow! Wow! Wow, wow, wow! Un puses vairs nav. Es jau iepriekšējā vlogā minēju, ka es dotajā brīdī ļoti, ļoti cenšos ierobežot kafijas daudzumu ikdienā. Un ziniet, pagaidām man diezgan labi izdodas. Pēdējās, varbūt nedēļas laikā man ir izdevies izdzert tiešām tikai vienu kafijas krūzītu dienā, kas priekš manis ir diezgan liels sasniegums. Bet banāni ar šo te biskofu krēmu, perfektais našķis. Starp citu runājot par biskofu krēmu, es esmu uzņēmusies Ziemassvētku vakaram gatavot saldo, un es ļoti gribu uztaisīt siera kūku, bet siera kūku, kuru necep, man negaršo ceptās siera kūks, man garšo svaigās siera kūks, un es gribu pamēģināt uztaisīt svaigo siera kūku ar šo te biskofu krēmu, vai nu iemaisīt krēmā, vai nu uztaisīt kā kārtu, katrā ziņā varētu būt super garšīgi un īsnībā, es domāju, ka mēs to varētu ar jums mēģināt kādā no vlogmasiem, lai gadījumā, ja sanāk dikti, dikti izcili vai pat agrāk. Tad arī jums būtu ideja Ziemassvētku saldiem. Es nezinu, vai īsti siera kūki ir Ziemassvētku saldā ēdiens, bet kāda starpība? Mēs paši nosakam savas noteikumus, vai ne? Tāpēc jau tā dzīve ir tik skaista. Tā labi, es eju strādāt tālāk un tiekamies ar jums nedaudz, nedaudz vēlāk, kad es taisīšu savas pusdienu vakariņas, kur es testēšu ne tikai jaunu recepti, bet es arī testēšu airfryeri. Tā kā es domāju, varētu sanākt dikti, dikti garšīgi. Prezentablāk, jo man bija jāzara pāris darbiņi, kas saistījās ar filmēšanas procesu. Bet jā, es esmu very excited nogaršot šo. Oh my god! Wow, wow, wow! Es vispār pārliecinos par to, ka airfryera pirkuma lēmums bija ļoti, ļoti pareizs, jo ir tik ļoti daudz ēdienas, kur var sagatavot, un galvenais ļoti, ļoti ātri. Un pēkšņi radās doma, varbūt jūs gribētu, lai es, piemēram, filmējot nākamreiz ēšanas dienas grāmatas katru dienu mēģinu kādu airfryera recepti, tas varētu būt diezgan jautri. Un priekš manis, protams, nedaudz izaicinoši.
Bet interesanti. Ja jūs gribētu tādu video, noteikti rakstiet komentāros un lieciet laiku šim video. Vienīgais noteikti tāda tipa video es jau filmētu pēc jaunā gada. Saldais kartupels ir izcepies perfekti. Šis jums noteikti ir jānotestē. Man ļoti garšo, kā miedarbojas tomāts ar fetasieru un zaļumiņi piedod pareizo niensu katrā ziņā. Kombo ir amazing. Es nedaudz nožēloju, ka es neuzcepu visu kartupeli, bet es domāju, ka ja es apēstu visu kartupeli, es būtu ļoti pārādusies. Bet jā, pulkstens ir gandrīz 4 un es tūlīt pavisam drīz dodos pakaļ Markusiņam. Mēs brauksim uz viņa treniņu un tad jau, es domāju, vakarā tiekamies uz kādu tēju ar kādu kartumu vai varbūt arī mērķi.